Re, viss ēters ir te! Bet arī vakcinēti cilvēki var saslimt ar COVID-19 un nav izslēgta iespēja vīrusu nodot tālāk. Taču pētījumi rāda, ka pret COVID vakcinēts saslimušais, dzīvojot ciešā saskarē ar nevakcinētu, ir vismaz divas reizes drošāks par nevakcinētu inficēto. Turklāt infekcijas spēja tālāk nodot daudz īsāku laiku. Plašāk kolēģi Zanda Ozola Balode. Lai aizsargātu pret smagu saslimšanu, vakcīnas palīdz organismam izstrādāt gan antivielas, gan šūnu imunitāti. Imunizācijas valsts padomes vadītāja Dace Zavadska stāsta, pat ja virsmas antivielām nav izdevies noķert vīrusu un to iznīcināt, pieslēdzas nākamais līmenis – šūnu imunitāti, kur uzdevums ir iznīcināt vīrusu. Vakcinēts cilvēks, pat ja viņš uz brīdi ir inficēts, viņš ir uz īsu brīdi inficēts un tālāk pats neattīsta šo infekciju, tik lielā mērā kā tie cilvēki, kas vispār nav, viņiem nav nekāda aizsardzība. Un mēs zinām, kad ir, tad ir inkubācijas dienas, tad ir kaut kāds simptomi, ilgais laiks. Un šajā brīdī nevakcinētam cilvēkam notiek pilnā lielā apjomā, un viņš ir ļoti, ļoti infekcios. Vakcinētajiem to nodrošina, lai tas tā nebūtu šūnu imunitāte un antivielas. Epidemiologs Nikita Trojanskis stāsta par to, cik liela atšķirība starp inficētu vakcinētu cilvēku un inficētu nevakcinētu labi parāda plašs pētījums Lielbritānijā. Tur tika analizēti vairāk nekā 900 tūkstoši mājsaimniecību. Par pamatu tika ņemti divi mājsaimniecību tipi, viens, kurā kopā ar nevakcinētiem mājiniekiem dzīvoja vakcinēts inficētais, un otrs mājsaimniecības tips, kurā dzīvoja nevakcinēts ar COVID-19 inficētais. Rezultāti parādīja, ka vakcinēts cilvēks pat ļoti tiešā kontaktā inficē rētāk. Pirmajā gadījumā, kur inficēta persona bija vakcinēta, mēs redzam pa 50% jeb divreiz rētāk notikošu transmisiju. Un, protams, kā veikalos, koleģiālos apstākļos, sabiedriskajā transporta saskarē ir mazāk cieši. Tāpēc ir iemesli domāt, ka vakcinētie par vairāk nekā 50% samazina savu transmisiju vakcinēties. Lai gan iespēja inficēt ir mazāka, tā netiek izslēgta pavisam. Tomēr vismaz pagaidām nav plānots masveidā testēt arī vakcinētos. Bez lielas nepieciešamības mēs primāri vakcinētus cilvēkus netestējam, teiksim, rutīnas skrīningi ietvaros, piemēram, skolās. Bet šī situācija var mainīties. Dace Zavadska uzskata, ka vakcinēto iekļaušanai rutīnas skrīningā pašlaik nav liela pamatojuma. Iegūtie rezultāti varētu sniegt papildu informāciju, tomēr visticamāk nemainītu epidemioloģisko pasākumu taktiku. Zanda Ozola Balodiņa uz Graudiņš, Latvijas televīzija.